mēs esam Kārķos, un šī ir viena no tām vietām, kur ir saglabājusies meža dienu tradīcija tādā pilnīgi nopietnā izpratnē. Un esam tagad pie tādas baļķu kaudzes. Pastāsti, kāpēc, kas būs ar šiem kokiem? Nu, šogad mēs plānojam būt īpaši radoši un esam atlasījuši baļķus, ošus un ozolus, kur Vilnis Krasovskis izzāģēs mums dažādas daļas figūras, dzīvnieciņas vai nu, tad nu redzēsim, kas nu tur mums šoreiz sanāks, bet nu visi laipni aicināti skatīties. Kas ir tās lietas, no kurām sastāv kārtīgas meža dienas? Meža dienas noteikti tā ir talkošana, strādāšana dažādos objektos. Šogad būs tāpat kā cits gads vairāk kā 20 objekti. Stādīsim gar ceļu malu lupīnas, stādīsim priežu jaunaudzi, tad izkopsim liepas, arboristu piedalīsies mums un tad dažādi vēl visi citi darbiņi, tur meža takas būvēsim, atjaunosim šīs tās, kas ir laika zobs ir sagrauzis, būvēsim jaunu tiltu pār Ķiras upi un tā tik uz priekšu. Tad tā ir gan talkošana, gan būvēšana? Jā, tad, kad ir labi pabūvēts, pataukots, pastrādāts, tad ir atpūta, mēs atgriežamies pulcēšanās vietā, kur mūs sagaida lauku muzikanti, mielasts, alpinismu aktivitātes, zirgu izjādes un tā jauki pasēžam, uzādam un tālāk jau mums ir koka automobīļu sacensības. Kas ir koka automobīļu sacensības dažos tādos vārdos? Koka automobīļu sacensības tās mums notiek jau 6. Gadu un tās ir pašgājība mašīnas, ko būvē studenti, jaunieši un arī ir kas vecāk gadu gājumi cilvēki, kas ir pieķērušies šai lietai. Nu un faktiski tā ideja ir tāda, ka ir kārts, ko mēs nosaucam par dzinēju un kārts tiek saliekta un kad viņš liecās atpakaļ šī te kārts, tad viņš rada to savu enerģiju, un kas viņš iegriež tālāk asi un asi tālāk griež riteņus. Un kurš nu tālāk spēj šīs auto tikt uz priekšu, tas arī ir uzvarētājs, un uzvarētājs šogad tāpat kā pērn dodās uz Briseli. Nopietni, ir iemesls pacensties. Kā ir ar tiem autiņiem Kārķos? Jums ikdienā braucot cauri, nu neredzēja nevienu koka mašīnu, bet droši vien, ja 6. Gadu notiek tādas sacensības, tad tā ir viena no tām lietām, kas veido šo vietu, vai ne? Nu, koka auto top darbnīcās siltā vietā, un viņa izmēri ir nu, nav varbūt tik lieli, lai viņas uzreiz pamanītu. Koka auto tur ir varbūt metrs, varbūt arī 2 metri, bet viņš nav tur tā, kā mūsdien, teiksim, auto ir, mēs saprotam ar vārdu. Bet tomēr ir tradīcija un pierasts, ka tādi Kārķos vienu reizi gadā tiek savest no visas Latvijas. Jā, nu mēs esam Celmlauži un Celmlauži esam pamanīti arī Rīgā RTU tā kā fakultātē un brauc pie mums RTU studenti ar saviem darbiem un sacenšās ar savu varēšanu, ko nu spēj tur izdomāt. Es gribu redzēt, kā top tās mašīnas, tāpēc pēc dziesmas noteikti arī mēģināsim skatīties, kā tas viss izskatās kādā no tām siltajām darbnīcām, bet mums tagad ir jāuzliek vienu no dziesmām. Un es domāju, ka mēs to varētu sūtīt kā sveicienu pat tam cilvēkam, kurš pirmais to izdomāja. Tas ir Vilnis Kazāks, un sveicieni tev tiek sūtīti uz Jelgavu, un es saprotu ar dziesmu, jā? Ar dziesmu izvēlties vienu no tām trijām. Mums ir vidē, jo Vilnis Kazāks. Un kas mums tur ir? Kārlis Kazāks, Akmeņs. Nu, dēls tev nodziedās Akmeņs dziesmu. Nu, tad pamatīgi, tad lai tāds... Bet lai šoreiz būtu Akmeņs. Lai būtu Akmeņs. Star neskaitāmiem apsūnojušiem un gludiem starp aizmirstiem guļot vai spoži nospodrinātiem vai tev ir savs akmens varbūt tas ir dārgakmens vai tev ir savs akmens vai atvērsi plaukstas un ļausi man ieraudzīt, ka tev ir savs akmens.
var pārdomāt parādītiem un slēptiem starp atrastiem guļot vai nejauši spārdītiem vai tev ir savs akmens varbūt tas ir dārgakmens vai tev ir savs akmens Atvērsi plaukstas un ļausi man ieraudzīt, ka tev ir savs akmens. Tagad esam darbnīcā, kurā tad top tās visas mašīnas. Saka, ko tu tikko tur ieskrūvēji? Es līdz pie motora ieskrūvēju. Vai mašīnā ir tālu līdz gatavībai? Nē, tu līdz jau būs gatava. Tu līdz būs gatava, jā? Jā. Tu piedalīsies pirmoreiz sacensībās? Nē, es vairākus gadus jau bijusies. Tad šogad tu jau zini, kāda ir jābūt tai mašīnai? Jā. Kādas ir prognozes? Šī būs labāk nekā visas citas gadas sanākušas? Es domāju, ka jā. Es skatos, ka jums te ir daudz dažādas citādas mašīnas arī, un jūs jau man paspējāt parādīt, ka šī ir liels jaunums. Jā, diezgan jauna. Nevien domā, ka šī tāda nevienam nav, var arī nodemonstrēt. Nu, tad pamēģinām iedarbināt viņu. Kāds ir tas princips, uz kādu darbojas parasta mašīnas? Parastas mašīnas, viņas atvelk pie skrūves, līstas atvelkas, un tā kā līsta laiši vadā, viņa ripos priekšu šo viņu. Aizrāķē. Arī aiz skrūvēm. Aiz skrūvītēm tā aizrāķē, jā? Jā. Kaut kā palīdzē tev šo patīt? Jā. Tad sanāk tā, ka tā lentīte te aizmugurē uztinās, vai ne? Nedurē. Nu, tagad viss mēs viņu ložam, vai ne? O, un šī pat aizgāja. Tā. Un šī kā darbosies? Šī ir tava mašīna, tad, kad nolika teica, ne? Kas taisīs? Cik ilgi tu taisīji to mašīnu? Es nezinu, kādu būs. Trīs nedēļas, varbūt mazāk. Bet te arī tā līdzīgi, vai nekā aizjāķējas tur tā? Būs. Un uztinās. Ah, te ir tā līsta. Jā. Vaļā. Tagad mēs iebrauksim tajā mašīnā, Paul. Iebraucam arī. Vajag tādu lielāku to skrieciju mašīnā, vai ne? Kas ir tās svarīgākās lietas, kuras tur ir jāievēro? Ko jūs vispār saprotat, kā tur ir jādara? Kasa ir nekur nebūtu bērze, lai mazāk bērze, tikai iespējams, lai ātrāk ripo. Protams, ratiem tur nedrīkst būt nekādi tur viļņi, jābūt precīziem tādiem apaļiem, lai tā ir labāk ripo, saķerei jābūt labai. Kurš izstāsta tās visas lietas, kā tām mašīnām ir jāizskatās? Jums kāds parāda to priekšā? Nē, to paši darām. Tā kā bijām mazāki pagājušajos gados, tad jā, viss bija priekšā, kā bija jātais, viss priekšā, dēļus arī iedeva. Tagad, kad lielākās klasēs jātais, viss pašam. No galvas jādara, jāzina. Tad tu pats izdomāji visu tā mašīnu? Jā.
kartus, ko iedeva man gatavu, bet visu pārējo saskrūvēju, visu kopā, visu pats, tur līsts pats sameklēja pieliku. Līsts, protams, arī jādara tur okrā, ir jābūt noteiktam garumam, savādāk būs, nebūs tādā klasē kā visi citi. Man tur arī līdz, vēl klasēs dalos? Jā, ir virs 2 metri, līdz 2 metri, un vēl ir pavisam liela giganta, kuriem jau tur nezinu kāds ir pāri, vismaz 3 metriem. Kurā klasē tava mašīna būs? Mana būs līdz 2 metri. Līdz 2 metri. Es gribu redzēt, kas tev uz tā galda noteikās vēl ar to mašīnu, cik tad tur daudz darba ir? Vairs daudz nav darba. Vēl strīdis jāpievēr tā, lai viņi varētu iebilgt mašīnu. Tad sanāk tā, ka kamēr tā mašīna top, šajā brīdī viņi tev tā kā ir šie rati gaisā. Jā. Nu labi, mums vajag uzlikt kādu no dziesmām tā, lai mums te tas darbs aktīvāk iet. Un mēs viņu varētu kādam aizsūtīt kā tādu sveicienu vai novēlējumu vai kaut kādu pamudinājumu. Ir kāds tāds, kuram mēs viņu varētu iesūtīt? Varētu tur radiniekiem kādam pateikt, lai noskatās, kaut kā tā. Lai atbalst pas, tad, kad sacensībās būsiet, vai ne? Varbūt, lai aizbrauc paskatās, kā tur veicas, atbalstīt, kaut kā tā. Katram no jums noteikti mājās ir arī ģimene, vai ne, kas palīdz bišķiņ šitās lietas atbalst, vai ne? Tad sūtam sveicinam visus māmas, tētis, māzes, brāvis, onkuļus, tātis un visus pārējos, vai ne? Jā. Un izvēlties vienu to plati. To. Turi. Un skatāmies, kas mums tur ir. Dziesma ir nosaukuma pavasars. Un tagad mums jāpamaitā mamām un tētiem ir. Pamājām. Šķiet, es dzirdu pavasari. Katru reiz, kad ieklausos. Kaut kas notiek dziļi sirdī. Un tā skan, ka visi dzird. Daudzās arī tavas sirds, kāpēc viņai neatbildi, ja jau siržu ir tik daudz.
laikam viens no sarežģītākajiem agregātiem. Šo mašīnu sāk taisīt jau cilvēks, kas pabeidz 9. klasi, un šo mašīnu vēl turpinās, nav vēl palaista, jo viņa negāja. Un šo mašīnu darbojas trim dzinējiem. Pagaidies, tad tā mašīna jau ir šeit labā, labu laiku, ilgāk nekā jūs teicu? Gan ilgāk, kādus 2 gadus jau viņa tiek taisīt, lai viņa uztaisīt. Šis ir jūsu lielais projekts? Jā, varētu būt pats lielākais projekts, ko mēs pagaidām esam taisījuši. Viņa strādā uz trim dzinējiem, pirmie divi iet, tad viņa nokrīt, mašīna iet nokrīt, un tad iet pēdējais dzinējs, kas viņu vēl tālāk aizripo, kad viņa tālāk vēl aizripo. Kā viņa nokrīt? Parādi man kaut kā, kas viņai tur mainās? Viņa šitā ten izliet, tad šitie ten riteņi viņi nokrīt, un tad viņa aizripo šitiem diviem riteņiem. Tie lielie riteņi sākumā vispār nepieskarās zemē? Viņa aizripo, tad uzstās pastrikīt, nokrīt šitie ratiņi. Un mēs viņu varam pacelt uz augšu, jā? Jā, un tad nokrīt, šie te nokrīt, un tad viņi turpina iet uz tiem lielajiem. Un aizripo vēl tālāk. Klon, šis ir nopietnis darbs, vai ne? Jā, nesen kā tika bišķiņi piedomāts, kā varētu iztaisīt tā, lai viņi vēl labāk ietu. Šajās sacensībās viņi būs uz startlīnijas? Iespējams, bet droši vien, ka nē. Droši vien, ka nē, jā. Bet, Klaudi, tas aiziet tādā azartā, vai ne, ka īstenībā jūs tās mašīnas taisti nevars tikai priekš vienām sacensībām, bet tā, lai paši saprastu visu, vai ne? Jā, sākumā, ka taisa, ir diezgan grūti saprast, ko vajag pielikt klāt, tīpaši, ja taisa ļoti lielas mašīnas, kas aizņem ļoti ilgu laiku. Šī mašīna aizņem ļoti ilgu laiku un vēl nav startējusi, un ja tu viņu nestartēs, tad jāpieliek, būs vēl kaut kas klāt, jāizdomā, varbūt kā ir vieglāk, lai pateist tālāk, lai tālāk ripo. Un tādas lietas jāpiedomā klāt, ja viņi nestartēs, aizstartēs un aizies tālu, tad būs vienkārši prieks, ka beidzot ir aizgājis. Tad būs vienkārši prieks, vai ne? Un uzlabojumi jātais kaut kādi. Kāda ir tā sajūta, tā, ka ir savējā mašīnas start līnijas un aiziet? Ir diezgan tāda forša, jāizripo, bet ja neaizripo, ir tāda doma, nākamgad jāuztais labāk. Ja jāizripos man mašīna tālāk par 10 metriem, būšu piecīgs un, ja dabūšu kādu vietu arī, ja nedabūšu, tad zināšu, ko vajadzēs pielikt klāt, lai labāk viņi būtu. Kas ir tavi sīvākie konkurenti šogad? Droši, ka man klases biedri. Klases biedri? Bet es tā sapratu, ka puiši īstenībā arī no citām skolām kaut kur citur tās. Jā, tur brauc daudz cilvēki un ir viena skolas, neatceros, kā viņi bija, bet viņiem arī, tā kā, tas, kas viņi māca, viņiem taisa mašīnītes, palīdz visu uztaisīt, un viņi jau vinējuši 2 vai vairāk gadus jau savām ātrajām mašīnītēm. Nu, tad jums noteikti ir jāpārspēj visu šogad, vai ne? Droši vien. Jācenšas. Jācenšas. Nu, puiši, kā top jūsu mašīna? Es saprotu, ka šī jums ir divatā. Jā. Kas ir tās lietas, kas viņi tā kā būvē, veido un dzīs uz priekšu? Motori. Un tā, kad vajadzētu labāk inerci, tā, kad uz ātrumu ātrāk, lai ieripotu. Un es domāju, ka šitā ātri arī būs. Kas viņi padara ātru? Šie tie abi divi? Jā. Tie ir motori vai kas tas ir? Kas viņi padara ātru? Šitie ir motori, un tad viņi tā kā loks, un tad brauc uz priekšu. Tā kā mums parādīja jau kā tā pirmā mašīna, tur brauc, vai ne? Tad zināk tā, ka šeit ir divi motori. Jā. Divi tie dzinēji. Tad ir stīprāk. Kā tev šķiet ar trijiem būtu vēl labāk? Es nezinu. Smagāka mašīna? Smagāka mašīna lēnā brauc. Un kas ir vēl šai mašīnai tāds, ko jūs tur esat darījuši? Es skatos, ka tur ir pamatīgi zāģēts, vai ne? Jā, tev ir vieglāk mašīna būtu. Jūs izāģējat visu laiku, ja? Jā. Kas bija pats grūtākais? Ar ratiem tur bija. Jā, ar ratiem tur bija. Tās tur pielikt. Kas ir ar ratiem visgrūtākais? Rati bija grūti pielīmēt, jo visu laiku nāca vaļā. Un visgrūtākais bija pielikt šitos aplīši, lai turētos klāt. Jo mums visu laiku saplīs un mums bija jātaisa no jauna. Bet, puiši, kā ir divi tā taisīt mašīna? Nav ļoti ir vieglāk. Vieglāk tieši? Jā, jo viens tur viens, piemēram, zāģē. Jā. Bet kā jūs izdomājāt kādu? Kurš domāja? Ap divi. Mēs ap divi tā kā. Bet jums ir vēl viena mašīna, ja? Jā. Tad viens vienai un otrs otrā to izskatu, jā? Iepriekš esat ap divi piedalījušies, ja tu arī? Jā, es piedalījos. Ir kaut kāds tādas lietas, ko ar gadiem saprotu? Nu, kad vajadzētu ātrāku. Nu, man vienmēr bijis mazāk pa 10 metriem nobraukts, un tad es domāju, ka vajadzētu vairāk tā ātrumu un tālāk aizbraukt.
Bet no jūsu bariņa ir kāds tāds, kurš ir tāds rekordists, no kura var arī pamācīties pašpikot kaut ko? No šitā nē. Šitā nē. Bet skolā vispār ir vai nekāds? Jā. Divi tādi ir, jā? Jā. Un kādas mašīnas viņa taisa? Viņa taisa tādas sarežģītākas. Gan jau var laiku arī? Pārā stāvu rekordas mašīnas. Nu parādi savai, jo kas tevai tur ir uztaisīts? Šī mana mašīna, šī vēl nav pabeigta. Šeit es būšu konstruktoru klasē, mans zinājums, manas līdzes būs garas 3 metri. Oho. Te jau nemaz nav tik daudz vietas, to jātārā būs to mašīna būvēt. Nu jā, nu es jau tā. Jā, mēģināju taisīt, bet nu vēl pabeigts. Un kas tev visgrūtākais bija? Man bija visgrūtākais ratus un šos ten arī tos pašu apuļš, ko viņi stāstīja pielikt. Jo tie rati, es saprotu, ka neturās tā, kā gribētos, vai ne, ka tur jāpiestrādā? Jā. Jāliemē un jā, vai ja gribu, var pieskroties stingrāk. Kā tev šie tās mašīnas atšķirās katru gadu? Es domāju, diez ko nē, ja taisa tāds pašs motors. Vienīgi vieglāk mašīnas taisa, tad varbūt atšķirās. Kas ir tie noslēpumi tavā mašīnā? Kas viņā ir izdarīts tāds, lai viņa būtu vieglāk? Es izāģēju šeit laukā dažas lietas, tā viņa vieglāka. Es skatos, ka arī ratiem jā, ir tie caurumi. Jā, tur arī. Tas ir, lai vieglāk viņi ir? Jā. Nu, arī labāk izstāst. Jūs dodat kaut kādus nosaukumus vai kaut ko darat pēc tam tām mašīnām, lai viņš tāds pavisam nu, ordinēt? Nu, tur ir jādomā nosaukumu, man tāds jādod, jāpiesaka nosaukums. Un kāds būs tavē, es zinu jau? Es nezinu, savu izdomāšu. Vēl jāizdomā, vai ne? Krāsot drīkst mašīnas satiecībās? Es domāju, ka jā, var. Un krāsos savai vai iestāstāt koka? Nu, es nezinu, man šī tāpat patīk, ļoti skaistāt. Ok, labi, mums ir vēl viena dziesma, boži, ko jāuzliek ir. Dziesmas nosaukums ir Manā sapnī, un es ar to novēlēšu tā, lai jums ripo mašīnas ļoti ātri. Jā, kā pa sapņiem, pareizi tu saki. Un lai ir vēl arī tās idejas, kā mums vēl padarīt pēdējā brīdī, vēl vieglākas nedaudz. Šeit es varu visu, ko vēlos.
mēs varam satikt.